Labdien, vēlreiz, un mēs esam nonākuši jaunu izaicinājumu priekšā Covid, un Covid mūs liek paskatīties uz jau zināmajām lietām, kā iekšstāv gaisa kvalitāte birojos no jauna, un tas ir runāts, mēs esam par to jau skatījušies iepriekš, bet šajā jaunajā Šajā laikā uz to mums jāpaskatās ir varbūt ar tādu kritiskāku skatu. Un par iekšstāv gaisa kvalitātes rādītājiem, es jau teicu, mēs esam daudz runājuši, bet es šoreiz gribējuši uzsvērt tādas varbūt specifiskas lietas, kas ir saistītas ar gan ar mikroklimata rādītājiem, gan ar putekļiem vidē, ja, jo mēs zinām, ka COVID-19 izplatās pa gaisa pilienu ceļā, un putekļi var būt viens no tiem, kas uz kā virsmas tas saglabājās, tad arī par ieteikumiem, ko darīt un kā censties izvairīties no šīs iespējas varbūt arī inficēties, ja, un saglabāt šo iekšstāv gaisa kvalitāti maksimāli labu. Tie galvenie rādītāji, par ko jau jūs arī varbūt esat iepriekš gan lasījuši, gan dzirdējuši semināros, tad oglekļa dioksīds ir viens no iekšstāv gaisa kvalitātes rādītājiem, kas principā skaitās kā indikators gaisa kvalitātei. Tad, ja oglekļa dioksīds būs paaugstinātā līmenī, tad arī iespējams citas ķīmiskās vielas, putekļi, arī mikrobioloģiskais piesāņojums varbūt paaugstinātā līmenī. Par komforta rādītājiem, mikroklimata rādītājiem, temperatūru, mitrumu, gaisa kustību arī Covid apstākļos mēs uz to paskatāmies nedaudz savādāk, jo arī mikroorganismiem ir svarīga šī te vide, un mitrums varbūt ir viens no tiem izšķirošajiem, un savukārt gaisa kustības ātrumam ir, runājot par pārneses ceļiem, arī ļoti būtiska loma. Jā, par putekļiem arī mēs runāsim, kā jau es teicu, tas var būt kā ceļš uz kā kā objektiņi, ja, mazi šīs daļiņas, uz kā šajai mikroorganismi var vienkārši nosēsties ar pilieniem, ja, un vienkārši atrasties uz tiem. Un arī var notikt otraizēja kontaminācija vai inficēšanās, tāpēc, kad šie putekļi tiek ieelpot, pat ja tie ir nosēdušies uz virsmas, ja, tie var tikt paņemt ar rokām, nezinu, ar kaut kā nonākt tāpat elpošanas ceļos. Gaistošie organiskie savienojumi arī uz šo mēs paskatāmies nedaudz savādāk, jo kā reiz mēs par to vienmēr esam runājuši, kad vajag izvairīties no gaistošiem organiskiem savienojumiem, bet kā reiz viens no metodēm, kā censties saglabāt tīras virsmas, ir dezinficēt, un šeit šie gaistošie organiskie savienojumi nonākt vidē, gaisā. Ozons, slāpekļa oksīdi, nu par ozonu un slāpekļa oksīdiem mēs sīkāk nerunāsim, tas vairāk ir no apkārtējās vides, bet arī, ja tiek izmantots gaisa ionizācijas iekārts, tad ozons varbūt kā blakus produkts, var to jābūt ļoti uzmanīgiem. Nu jā, mikroorganismi, tas ir tas, par ko mēs arī iepriekš esam ļoti daudz runājuši, un vīrusi vienmēr ir bijuši, arī gripa mums ir bijusi aktuāla, bet Covid kontekstā mēs uz to ļoti specifiski paskatāmies, un tas ir tas, kas mums liek arī varbūt izvērtēt šos preventīvos pasākumus, kā ventilācijas sistēmu, tiešām mēģināt savist kārtībā un ņemt vērā visus šos te nosacījumus, lai šo gaisa kvalitāti uzlabotu un pierēs arī aizvāktu, novāktu vai samazinātu šo inficēšanās risku. Jā, arī šīs neorganiskās gāzes un monoksīds vairāk ir no apkārtējās vidas, un par to mēs arī šoreiz pie tā nepakavēsimies arī par radonu, asbestu un tabakas dūmiem, sīkāk nē. Atkal galvenie avoti, kā nonāk šie te, teiksim, piesārņotāji, kas ietekmē mūsu šo te gaisa kvalitāti, mēs runājam par ķīmiskām vielām.
arī par šīm putekļu daļiņām, tā skaitā, jā, un arī mikrobioloģisko varbūt piesāņojumu mēs šeit varētu ietvert. Tad tas ir tad gan apkārtējā vide, gan mēbeles, tā apdares materiāli, gan šis te kurināmais, ko mēs izmantojam, arī transports, kas ir no apkārtējās vides, bet šeit es gribu fokusēties uz diviem, uz cilvēku radīto piesāņojumu sadzīves ķīmijas līdzekļiem, kas aktualizējās tieši šajā Covid kontekstā. Ogļu dioksīds, kā es teicu, tas ir tas, ja mēs runājam par iekštelpām, tas ir tas indikatīvais rādītājs, jo mēs esam galvenie piesāņojuma avoti. Ja, mēs esam tie, kas rada šo ogļu dioksīdu paaugstināšanos telpā, un apkārtējā vidē tas ir vidēji kaut kur 400 ppm, bet tas var būt pilsētvidē arī vairāk. Bet, ja mēs ilgstoši uzturamies telpās, esam daudz cilvēku, slēgtas telpas, maz, tad, protams, kad mēs sāpojam šo gaisu un, protams, kalpojot, mēs arī varam izdalīt, runājot, arī, nu, šķaudot, klepojot, izdalīt arī šos te pilienus. Skaidrs, kad arī šis te CO2 līmenis pieaugs, arī mikrobioloģiskais piesāņojums var pieaugt līdz ar to. Nu, tādās slikti veidināmās telpās mums ir nācies saskarties pat ar līdz 3000 BPM, iespējams pat vairāk, varbūt tādu konkrētu gadījumu neatceros, bet varbūt arī vairāk, un tas ir tas, kas, protams, mums ļauj arī signalizēt, ka gaisa kvalitāte ir slikta, tad skaidrs, ka ja pārsniedz šos te pieļaujamos līmeņus, ko es parādīšu arī vēlāk, tad mums būtu par to arī, nu, jāuztraucās. Tas, kā mēs to CO2 līmeni un attiecīgi arī visas ķīmiskās vielas vai bioloģisko piesāņojumu varam tā kā, nu, samazināt telpās, tā ir ventilācijas sistēma. Ja? Nu, vai pavisam vienkāršākais veids būtu vēdināšana, bet to Covid kontekstā varbūt jāskatās no situācijas, bet tad tas arī varbūt viens no risinājumiem. Jā, un te ir tas, kā parasti ventilācijas sistēmas darbojās, tas ir klasiskais, kā birojos tas notiek, un šeit ir aktualizējās tādi daži specifiski jautājumi, ko arī Covid kontekstā neiesaka. Es nezinu, vai jūs redzat to manu kursoru, jā, bultiņu, tad tā recirkulācija, bet par to varbūt arī sīkāk pastāstīs vēlāk mums ventilācijas sistēmas cilvēki. Protams, ka tas iecaur filtrēšanas sistēmām, bet arī masku kontekstā bija daudz diskusijas par to, vai tiešām pilnīgi visu nofiltrē, un tie mazās cietās vielu daļiņas tomēr nonāk vidē, ja. Nu, tas risks, tas ir tas nezināmais, ko mēs tā ļoti, ļoti precīzi pateikt nevaram, jo mēs neesam veikuši šos pētījumus, bet nu, šādu pētījumi, nu, jā, notiek, bet tādas īsti skaidrības līdz galam nav, ja, jo filtrēšanas sistēmas pilnībā, nu, protams, ka tur ir kaut kādi ogļu filtri pa vidu vai ļoti specifiski, tad skaidrs, kad otrreizējā kontaminēšanās gaisa piesāņojums nenotiks, bet nu, risks pastāv. Vēl viens nians ir, nu, varbūt šeit nav nu, tik varbūt skaidri redzams, bet kad šī plūsma ir vienmērīga, tā telpa tiek tiešām, tas gaisa tiek apmainīts pilnībā visā telpā vienmērīgi, ka nav tā saucamie aklie punkti, ja, kas, protams, arī ir risks. Un šī lieta droši vien, ko var sakārtot ar ventilācijas sistēmas palīdzību. Nu jā, un tad vēl ir specifiskas lietas, kas varbūt birojos nav tik aktuāli, ir šie te spiedieni, ja, kas ir vairāk pieplūdi, ir pozitīvs spiediens, nozīmē, ka no šīs telpas no, ārā nokļūst, bet iekšā nekas slikts nevar nonākt, bet tas ir ļoti specifiski, varbūt slimnīcas vidē vairāk. Nu jā, tad es jau minēju tās CO2, tas ir tas galvenais, kas nosaka viens no gaisa kvalitātes rādītājiem, kas palīdz arī saprast, kad arī cita veida piesāņojums tāpā būs paaugstināts. Un tā norma, kādam vajadzētu būt, ja mēs runājam par ietekmi uz veselīgu kontekstā ar to, ka mēs labi jūtamies, ka mums nav nogurums, mums nav galvas sāpes, nezinu, tur
darbspēja pazemināšanās, tas ir 1000 ppm, un tad to nevajadzētu pārsniegt. Ideāli kaut kādi 800 vai 700, ir apkārtējā vidē, kā es teicu, kaut kādi 400, tad, protams, tas ir iespējams, bet tas būtu tas ideālais. Bet kontekstā ar mikrobioloģisko piesāņojumu skaidrs, ka tas nebūs tas rādītājs, ja mums būs mazāks par 1000, tas nenozīmē, ka mums nebūs iespējams, nu, ka tur neizplatīsies kaut kāds mikrobioloģiskais piesāņojums, vai ne? To es gribētu vienkārši jums nu, akcentēt. Bet tas varētu palīdzēt saprast ventilācijas sistēmas darbības, to režīmu, to efektivitāti. Tad, jā, par mikroklimatu arī daudz nepakavēšos, tad savas gaisa skaidrs, sakā, mums ļoti tādas kļūst savas, mēs varbūt esam uzņēmīgāk pret mikroorganismiem, tā pašā laikā mēs ļoti mitrs gaisa, tagad runā pētījumos par virs 70%, kas, kur diezgan labvēlīgi arī Covid kontekstā bija pētīts, tad šī vide ir patīk, labi vairojās, tad tas 40-60 būtu tas optimālais, iespējams, ka tur arī tas risks nav, ja mēs to varam nodrošināt. Tad arī te nebūtu nekādas pretrunas. Par gaisa plūsmu, par temperatūru arī Covid kontekstā, ja mēs runājam par biroju vidi, tad tas, kas mums ir pieļaujams un atļauts, tad nevarētu būt nekādas īpaši novirzes. Un gaisa plūsmu mēs runājam, tad, kā es teicu, ja svarīgi nodrošināt šo vienmērību gaisa plūsmu, kad šīta gaisa apmaiņa notiek tāpā un skaidrs, ka to mēs varam kontrolēt ar gaisa plūsmu tieši tur, kur cilvēks sēž vai strādā šajā darba vietā. Ja, ja šī gaisa plūsma ir atbilstoša šiem te rādītājiem, ja, nu, piemēram, šie paši 0,1 vai 0,15, ja, tas nozīmē, ka tā plūsma, ka tas gaisa cirkulē un ka tā apmaiņa notiek, ja, ka tur nav tas aklais punkts, kur ir nula, ja, kur nekāda gaisa plūsma nenotiek. Un tas automātiski krīt šis risks, kad tur, nu, kad tas gaiss netiek tajā vietā attīrīts, samainīts nav. Par putekļiem es arī jau minēju sākotnē nedaudz par to, kad skaidrs, ka tie ir no apkārtējās vidas, arī no mūsu darbības rezultātā tie rodās, un tie ir kā nesēji, ja, šķaudot, piliens nonāk gaisā, tur iespējams ir kaut kāda šīta daļiņa, ja, tad tas mitrums tās iekala izgaro, ja, bet tas vīrus tur paliek uz tās cietās putekļu daļiņas, cietās vielu daļiņas. Un līdz ar to arī, nu, pat arī nosēžot, varbūt tas uzreiz tiek aizvākts caur ventilācijas sistēmu, bet varbūt arī tas nosēžas, nu, var notikt otrreizēja šī te kontaminēšanās. Un tā ir ļoti būtiski, es neesmu arī ventilācijas speciālists, bet lasot arī šos te ieteikumus un rekomendācijas, ja rekomendēt šīs te gaisa plūsmas, nu tad nevis tādas izvarīties no tādām straujām gaisa plūsmām, ja, un arī iesaka nu, turēt ventilācijas sistēmu visu laiku ieslēgt ar mazākām plūsmām, varbūt mazākiem ātrumiem, bet lai visu laiku vienmērīgi šis gaiss tiek apmainīts. Ja arī tas nav iespējams, tad pirms darba sākuma un pēc darba sākuma vismaz 2 stundas vēl šī ventilācijas sistēma darbojās, ja, jo mēdz par nakti, protams, energoefektivitātes nolūkos arī slēgt ārā. Vēl viens netiešais veids, ja mēs runājam par putekļiem, ir, kad ja arī tā, labi, mēs šķaudam un tad nonāk, un tas putekls ir kā nesais, bet otra lieta, ka šis putekls var karināt un vienkārši veicināt visu laiku to šķaudīšanu un klepošanu. Arī tas, protams, ir paaugstina šo te risku. Jā, koronavīrus ir ļoti maziņš, 0,1 mikrometrs, tad uz tās augšējās robežas nano izmēram, par ko arī risks runājot, ka mēs runājam par šīm ventilācijas filtrēšanas sistēmām, par filtriem ventilācijas sistēmās. Par šīm te porām, ja, cik daudz un kā tie filtri, kāda lieluma izmēra daļiņas filtrē. Šis ir tas izmērs šim vīrusam ir arī tas viens no noteicošajiem, ja, ja mēs runājam, kad var nonākt tad maziņš, grūti noķert, grūti izvadīt no telpas ārā, ja, un arī, protams, nonākt dziļa elpošanas sistēmā un skaidrs, ka šī te vairošanās nu, nonākot notiek organismā. Te ir arī, teiksim tā, diezgan sen jau mēs ieguvām šos te datus, bet atkal ir tādu kā jau zināmais, bet paskatoties Covid kontekstā mēs redzējām, pieņemsim šīs te putekļu daļiņu skaits, kur nav ventilācijas sistēma un kur ir. Ja?
gandrīz divreiz zemāks. Ja? Tas, protams, neizslēdz to, ka šajā daudzumā daļiņu nebūs kāds vīrus, būs, ja? Bet tas bišķiņ mums ļauj saprast, ka tā ventilācijas sistēma tomēr nu, var būt efektīva, bet tajā pašā laikā tas nenozīmē, ja mēs aizslēdzam ventilācijas sistēmu, ka tas pilnībā no, atrisina mūsu visas problēmas kontekstā ar COVID, ja? Ar vīrusiem, kas ir īpaši maziņi. No mikroorganisko mikrobioloģisko piesārņojumu. Tas pats par mīksto grīdas segumu atstāja tikai to, ka tas ir kā sekundārais piesārņotājs, un šeit ļoti būtiski šī ir telpu tīrīšana, ja, uzkopšana. Par vēdināšanu, jā, nesamazina tādā ziņā, kad kur tiek aizvadīts. Ja tas ir kaut kāds caurvējš, tad jā, ja mēs veidojam vēdināšanu caurvēju metodu, bet tas aiziet līdz kaut kur citur, kaut kādā gaitenī vai citā telpā. Otrs, kad arī sekundāri tie putekļi var pacelties no virsmām, tas ir vēl viens risks. Un par to, kad es teicu par to ventilācijas sistēmu, jā, kad šīm plūsmām nevajadzētu būt ļoti stiprām, un tiešām, ja, nu, un arī tur iesaka izvairīties, ka tieši varbūt sēdēt zem šīm ventilācijas sistēmām vai arī, nu jā, izkārtot šīs darbvietas arī ņemot vērā šo te gaisa plūsmu, bet nebūtu šīs te arī inficēšanās risks tādā veidā, tiešā veidā, kad tas aerosols tiek pārnests uz darbinieku, nu, blakus sēdētāju, piemēram, bet tas tāpat no tā nevarēs izvairīties, jo nu jā, tur ir šim attālumam ir nozīme, to jau Linda minēja iepriekš. Par gaistošiem organismu savienojumiem gribu tikai pieminēt to, ka mēs par to arī iepriekš esam runājuši. Tie ir visi šie te dezinfekcijas tīrīšanas sadzīves ķīmijas līdzekļi, kurus mēs izmantojām arī tad, bet šobrīd mēs to izmantojam pastiprināt, un šis ir tas risks, šis ir tas nezināmais, kā mēs tajā panikā un stresā to lietojam. Mēs jau iepriekš neīpaši mācējām pareizi pēc instrukcijām lietot dezinfekcijas un tīrīšanas līdzekļus. Mums likās, ka mums vajag nevis vienu korķītu spāņu, bet divus likt, tad šī situācija, protams, šo varētu pasliktināt, un gaistošu organismu savienojumu varētu būt pat vairāk gaisā. Pie tam, nu jā, te ir vienkārši ielikt to nu, ka tas ir kontekstā ar to, ka mēs gribam šo COVID dezinficēt virsmas pret šo COVID. Un jo tāpēc, ka uz šīm te virsmām, uz dažām pat vairākas dienas var plasmas un tērauda, nerūsieši tērauda virsmām var atrasties šis te vīrus, un līdz ar to mēs gribam maksimāli ar tīrīšanas un dezinficēšanas līdzekļiem šīs te virsmas tīrīt. Ja? Nu, vai tās ir salvetītes, vai tas ir ar lupatiņām, ja? Tad arī tās lupatiņas, kuras otrreiz izmantojam, principā teorētiski mums visam būtu jābūt vienreiz lietojumam, jo šīs lupatiņas tad arī būtu jādezinficē, jāmazgā. Ja? Ja mēs nelietojam dezinfekcijas līdzekļus, tad skaidrs, ka šī lupatiņa ir nu, vienkārši ar tīrīšanas līdzekļiem, kur nav šie te vai no alkohols vai chloru saturošie savienojumi, var vienkārši pārnest uz šīs te daļiņas, uz pārbīdīt uz citu virsmu. Ja? Un te ir tas, ko arī slimību profilaks un kontrolas centrs iesaka šie tie, nu, šie tie dezinfekcijas līdzekļi, šis tas sastāvs, kam būtu jābūt, kas darbojās. Etanols un izopropils propanols ir principā gaistoši, jā, bet varbūt mazāk kairinoši, un es tur teiktu, ka tas viss ir kārtībā, un es arī nedomāju, ka tie dārgākie līdzekļi problēmas, tad ja ir kaut kāda šie te aldehīdi klāt, un tāpēc es ierāmēju sarkanu. Aldehīdi ir sensibilizējuši alerģiju izraisoši. Pat arī mazās koncentrācijās, jā, tas var tur varbūt attīstīties problēmas, īpaši mēs vēl nepareizi tos lietojam, pielietojam. Šeit ir ieteikumi arī no slimību profilaks un kontrolas centra, un te es varbūt gribu uzsvērt to, ka nu, šī te virsmu tīrīšana un dezinficēšana ir aktuāla, ja, jo mēs par to esam arī daudz runā, nu, varbūt mazāk esam akcentējuši iepriekš runājot par gaisa kvalitāti un arī par šo te, varbūt mājiņas apaviem. Es aizmirstu piebilst tur, kur bija par arī tiem pašiem paklājiem, ja ir mīkstie grīdas segumi, tad arī šie mājiņas apavi spēlē lielu ziemā. Varbūt mums arī ir ērtāk, nu, tā kā, nu, mēs jūtamies komfortablāk, ja mēs mainām apavus, bet arī, nu, principā, ikdien arī vasarā būtu pareizi to darīt.
to darīt arī vasarā. Tad, jā, par ventilāciju, kontekstā ar ventilācijas lietām, to, ko iesaka pētnieki, ir atcerēties par ventilācijas, to recirkulāciju, ko es jau pieminēju, un nu jā, nodrošināt šo te efektīvu ventilācijas sistēmu darbību, pārbaudīt arī šīs te filtru maiņas un šīs te filtrēšanas sistēmas. Nu, Linda arī minēja par šo samazināt cilvēku skaitu telpās, ko iesaka kontekstā ar COVID par iekštāpu gaisa kvalitāti, lai arī varētu nodrošināt. Un, jā. Protams, kā jau es minēju, pat ir, ja mēs sekosim tam gaisa kvalitātes indikātoram ogļu dioksīdam, ja, CO2, tas, kad, tas, kā jau es minēju, tas nepārsniegs to 1000, tas nenozīmē, ka tur nebūs iespējams atrasties kādam, tur nebūs, ka tas būs brīvs no vīrusiem vai mikrobiotiskā piesārņojuma. Ja. To es jums lūdzu vienkārši ņemt vērā, ka nav tāda viena rādītāja, kas pēc kā mēs varam ļoti labi pa efektīvi pārbaudīt, kad gaiss ir tīrs un tur nav neviena vīrusa, ja, tas nav izdomāts. Tāpēc joprojām ir spēkā visu šo te rādītāju nodrošināšana, īpaši pievēršot uzmanību arī nu, šai te tīrībai, šim te higiēnas aspektam, ko iepriekš varbūt mēs tik ļoti neuzsvērām, bet COVID kontekstā tas ir aktualizējies, un kaut ko tīrot un dezinficējot, lūdzu nepārspīlēsim un izvēlēsimies tiešām varbūt šos vienkārši alkohola saturošos līdzekļus, nevis, nu, kas vēl specifiski satura aldehīdus, kas visbiežāk ir klāt. Ja? Un tā kā, nu, tas vienkārši izvēlēsimies grūdarīšos dezinficējas līdzekļus. Un, jā, tas arī laikam ir viss, ko es gribēju minēt. Sargājiet sevi un citus, un paldies par uzmanību!